Mājokļa jautājumu piedāvā Latvelekom internets. DNB Nordbanka. Kredīts tavam mājoklim. Un tirdzniecības centrs Spice Home. Pasaule mājai. Esiet sveicināti! Šajā istabā jau diezgan daudz darīts, lai notišātu šīs drūmās sienas. Saimniecei šī zaļā krāsa rada apātisku noskaņojumu, taču viņai gribas, lai šeit būtu ērti, lai būtu vieta, kur meditēt. Tad ielaidīsim šeit austrumus. Jā, šī ir mana istaba. Un šajā dzīvoklī mēs dzīvojam apmēram pusotru gadu, un šeit šīs sienas jau bija tādā krāsā, kādas viņas bija, un arī grīda bija tieši tāda, kāda viņa bija. Un šī istaba jau tā pati par sevi ir šaura, un šīs sienas sašaurina šīs istabas tā kā telpu. Un tāpēc tā iemesla dēļ es tā kā atspoguļoju savus mīļākos citātus uz sienas, kā arī mēs meitiņi mēģinājām radoši izpausties, gan atstājām savus roku nospiedumus, gan arī mēģinājām zīmēt klintis un arī čakras to secībā, bet nu, tā improvizējo. Sava potenciāla atklāšana. Tas ir galvenais jautājums, kas Evita šobrīd nodarbina. Pirms 6 gadiem viņa pievērsās personīgās garīgās izaugsmas pilnveidošanai, sāka nodarboties ar jogu un ikdienā pielieto dažādas meditācijas tehnikas. Parasti, ka es meditēju, viņa guļa, jo man īsti nav laika. Lai gan es uzskatu, ka meditācijā var pārvērst ikvienu tādu ikdienišķu darbību. Tu vienkārši var darīt meditatīvi, tāpat kā bērna audzināšana. Un, ja sevišķi, ka bērns ir ļoti skaļi uzvedās, tad tas ir tāds pārbaudījums sev pašam. Būdama mājasēmniece, Evita daudz laika var pavadīt kopā ar Feitu. Viņas audzināšanā tiek ievērots princips – nekādu vecākiem raksturīgo stereotipu. Arī meitas dzimšana bija plānota īpaša. Evita vēlējās mājas dzemdības. Es gribēju mājās radīt tādu meditatīvu noskaņu ar svecēm, ar vīrakiem, ar savu sevis izvēlētu mūziku. Nu jā, un principā pirmās 12 stundas mums bija mājās. Bet pēc tam mēs pēc vecmātas tā kā ierosinājumu devāmies uz ģimenes centra klīniku. Kopā ar Evitu šajā mājoklī dzīvo arī mamma. Pēc darba vietas likvidācijas Ingūna šobrīd ir meklējumos un piepelnās ar piedalīšanos reklāmu masu skatos vai piestrādājot par sociālo aptauju intervētāju. Nē, nu mums ar mamma tāds vairāk itāļu ģimenes variants mūs attiecībās sastarpējās. Tā, tad brīžā mēs ļoti labi varam satikt un citreiz tur ir tā, ka mums vajag boksu mēstu, lai mēs varētu izlādēties. Ģimenes pārliecība ir veselīgs dzīvesveids, tāpēc šajās mājās tiek gatavoti tikai veģetārie ēdieni. Tāpat kā Evitai, arī viņas māsai, kas dzīvo Anglijā, un mammai patīk izaicinājumi. Viņas var dēvēt par autogrāfu medniecēm. Džekokeris, Billy Idols, Gypsy Kings. Jā, lūdzu, ņem rādi. Jā. Tādus skorpionus, par skorpionus ir savs stāsts. Apsargi bija zaudējuši modrību, un mēs tieši izskrējām cauri. Caur viņiem, un tad bija vesels baš patiesībā ar apsargiem. Un tikām līdz grupai saņēmām autogrāfus, tad tā diezgan patīkam no viņa puses bija attieksme, bet mums pienāca klāt apsargu un aizved projām. Bet runājot tieši par koncertiem, tas nav gluži tā, ka mēs tur tīkoju tieši satikties ar slavenībām. Mēs uzskatām, ka viņi ir vienkārši cilvēki tādi paši kā mēs. Tomēr tieši tas pats process, kā mēs iegūstam, tas ir pārbaudījums mūsu pašām mūsu īpašībām, cik mēs esam mērķiecīgas, kādas sajūtas mūsos raisās tajā mirklī, cik mēs varam būt pacietīgas. Vispilgtākās atmiņas ir par necerētu iekļūšanu grupas Simply Red aizkulisēs. Tas bija vispār tik jauki, viņš sēdēja atslābinājies jau pēc koncerta, bet nu mūs ieraudzīja un šausmīgi kolosā un mūs pieņēma un aizveda pie pārējiem grupas biedriem. Mums arī ir bungvālītes. Un mediātori, kas mums šeit nav, kā uzskatāms materiāls. Jūs anketā minējāt, ka esat minimālismu piekritējis, vai arī šajā istabā jūs vēlētos neredzēt daudz lietas? Jā, es esmu minimālismu piekritējis, bet cerāk attiecās uz lielajām mēbelēm, piemēram, jo man pašā ļoti patīk liels zemes gultas.
Un tas tā kā varētu būt galvenais elements istabā, kā liela gulta. Bet ir ļoti, man liekas, vai nepieciešams tāds pārdomāt gultas variants, jo es tomēr guļu kopā ar mazo pagaidām. Tā kā, bet es gribētu tā kā nodalīt ar teritorijas, jo mani vien draugs paliek panākt. Galvenais uzsvars varētu būt uz to, ka es vēlos, lai šī istaba atspoguļo manu būtību un lai tā kā veidojās šajā istabā tāds sintēzes par austrumu garīgumu un rietumu modernismu. Man patīk austrumnieciska akcenta, tāda kā spilvena, baldahīna aizkari, kaut kādi dekoratīvie paklāji. Vēl ko es vēlētos, lai šī istaba izstās maksimāli plaša, tomēr viņa ir diezgan maziņa. Un attiecīgi būtu, man liekas, jāpiedomā pie tā, lai krāsas būtu savstarpējā harmonijā, un tā, lai to istabu maksimāli paplašinātu. Un kāds ir mammas domas? Nevis pilnīgi uzticos mājot jautājumam, pilnīgi uzticos arī meitas vēlmēm. Tā kā šeit atradīsies tieši vairāk meita un feitiņa. Un tā, lai viņām būtu šeit gaiši, galvenais, lai gaiši būtu, jo šeit šī krāsa ir tā kā nospiedoša tā ļoti. Man arī ļoti patīk plašums un nepatīk ļoti daudz mēbeles, pieņemsim, ka istabā, kas aspīst. Kādas krāsas jūs šeit vēlētos redzēt? Ja būtu plašāk istaba, man ļoti patīk, ja ir kāds akcents siena, tā piemēram, varētu būt sarkana siena, bet ņemot vērā šīs istabas apjoms, es nezinu, vai sarkanā krāsa būtu īsti piemērota. Mēs jau noskārām, ka feita ļoti būtu apmierināta, šeit viss būtu sarkanā. Jā. Kādā krāsa? Sarkana. Mēs gaidīsim dizaineru, bet no jums mēs atvedāmies uz pāris nedēļām. Jā. Atā. Gatis stāsti, kā tu izskatīsies? Šīs istabas iekārtošana ir liels izaicinājums, tāpēc, ka viņa ir maziņa, un šeit ir jādzīvo divām meitenēm. Māma ir aizrāvusies ar ezotērikas un austrumu meitiņām, un tas viņai ir ļoti tūs, tāpēc pārsvarā visi interesi būs tendēts uz austrumu kultūrām. Tās ir krāsainas un dzīvespriecīgas krāsas, ko es izmantošu šajā interjerā. Estētika līdzsvarā ar funkcionalitāti un ergonomiku ir visu labu lietu pamatā, uzskata dizaineris Gatis Jansons. Inženierzinātnes studijas un praksa galdniecībā no 13 gadu vecuma viņam ļauj radīt oriģinālas un praktiskas mēbeles. Sākotnēji viņš tās eksperimentu ceļā darina pats savām rokām un datorizēti vizualizē. Kaut pamatā Gatis nodarbojas ar mēbeļu projektēšanu un dizainu, interjera radīšana ir viņu vaļas prieks un izaicinājums. Pat visparastāko 80. Gadu standartskapi Gatis var pārvērst stila mēbelē, variējot ar furnitūru un virsmas krāsām, jo ieraugot vienkāršā lietā unikalitāti, to patiesi skaistums. Tātad tu jau zini, kādā krāsā, piemēram, būs sienas? Sienas būs neitrālas, lai nebūtu pārāk raibs, jo tas ir maza istabiņa, un tu būtu vajag nomācoši. Neitrālas tūnas būtu kāds? Neitrālas būs tāds tā kā kaut kas uz cappuccino, tāds ļoti, ļoti gaišs cappuccino. Un grīda? Grīda būs no dabīga koka, tā kā Evitei koks ir ļoti tūs. Evita izteica vēlēšanas, ka viņa gribētu nodalīt savu teritoriju nedaudz savā ziņā no meitas teritorijas. Kā tu esi iecerējuši šo panākumu? Vienīgais veids, kā šeit panākt, ir izveidojot atsevišķas guļām vietas. Meitai mēģināsim izveidot bišķiņu augstāk pie grieztiem istabiņu mazā. Tātad būs divstāvu gulti, ja? Jā. Iespējams var atklāt, kādās tieši detaļās būs jaušams austrumu motīvs. Izmantosim krāsainas audumus, mēģināsim kādus tekstus vai kādas mantras uzīmēt uz sienām. Kā noprot, arī studēsi cītīgu austrumu kultūru, lai zinātu, ko tieši šeit rakstīt un kādas priekšmetus šeit tieši izgatavot. Jā, pamazām esmu iekšā jau, bet arī jāpastudē. Nu, aptuveni man viss ir skaidrs. Tad ļausim rūķiem izturšo telpu un tikmēr dosimies uz Spitzhomu. Ja? Super. Ja arī jūs, tāpat kā es, esat cēlgošies pēc pavasara, tad vienkāršākais veids, kā šo procesu paātrināt, ir, piemēram, izvēlēties sev jaunus aizkarus. Šeit atrodama viena no plašākajām audumu izvēlēm Rīgā. Jeb kāda veida logu noformējumam iespējams pieskaņot atbilstošu gultas pārklāju, spilvenu, galdautu vai krēslu pārvalku. Piedāvājumā ir arī visu veidu žalūzijas, kas tiks izgatavotas katram logam individuāli.
Līdz ar pavasari aktuāli kļūs lieli ziedi. Ērts veids, kā aizkars nostiprināt, ir šāds te magnētiņš. Evitas istabai izmantosim šādus caurspīdīgos aizkars. Un telpas paplašināšanai izmantosim svītrainus nakts aizkars. Raidījuma turpinājumā skatieties! Mūsdienīgus risinājumus piedāvā Lattelekom internets. DNB Nordbanka. Kredīts tavam mājoklim. Un tirdzniecības centrs Spice Home. Pasaule mājai. Mājokļa jautājumu piedāvā Lattelekom internets. DNB Nordbanka. Kredīts tavam mājoklim. Un tirdzniecības centrs Spice Home. Pasaule mājai. Raidījumā mājokļa jautājums šoreiz sastapsies austrumi ar rietumiem. Dizaineru iecere ir modernā interjerā iekļaut austrumniecisku buduāru. Kā tas šajā mazā telpā mums izdosies, pagaidām varam vien iztēloties. Bet, lai saprastu, kāda ir istabas patiesie apmēri, tā vispirms jāiztukšo. Atbrīvojoties no vecām, nevajadzīgām lietām un nomācošiem apdaras materiāliem, mēs atbrīvojamies arī no sliktās enerģijas. Tāpēc interjera pārvērtības var kļūt par lielisku līdzekli, kā uz labu izmainīt arī savu dzīvi. Pat ļoti nepieciešams tas ir tad, ja sienas rada nomācošu un kā Evita izteicās apātisku noskaņojumu. Līdz ar tapetēm likvidēsim arī šīs asociācijas. Šajā telpā televizora nebija, taču turpmāk būs. To izvietosim pie šīs sienas, kur paredzam vairākas rozetes. Elektrības vadus pārvelkam arī citviet telpā. Kad virsmas attīrītas, varam pievērsties to izlīdzināšanai.
Griestu augstums mums neļauj īpaši eksperimentēt ar to noformējumu. Izvēlamies klasisko balto toni, kas plakni vizuāli paaugstina. Tā kā visā dzīvoklī ir vienādas durvis, tās saglabājam arī šeit. Vienīgi krāsojam atbilstoši jaunajam interjeram. Tonis būs mazliet tumšāks par sienām, lai veidotos kontrasts. Šis tonis šobrīd ir diezgan iecienīts, tāda krēmīga kakao krāsa rada neitrālu un tajā pašā laikā siltu noskaņu, kā arī labu fonu. Vai ziniet, kā visvieglāk piemeklēt toni etniskam interjeram? Aiziet uz garšvielu bodīti, karijs, safrāns, pipari, bet mēs esam piemeklējuši sienām kaut ko pietuvināta kurkuma nokrāsē. Bet šobrīd uz brīdi pārceļamies pie dizainera Gata uz darbnīcu, kur viņš sniegs meistara klasikā izveidot plauktu sistēmu no nenomalotiem seniem priedes dēļiem. Vispirms dēļi tika sazāģēta vēlamajā garumā un noevelēta tā, lai to virsma būtu līdzena un bez skabargām. Tagad, lai radītu vēl vecāku koka dēļu iespaidu, daļēji iekrāsojam šķiedru ar kokam paredzētu ūdens bāzes krāsu. Var izmantot arī vairākus toņus, lai paspiltinātu dēļu krāšņumu. Kad krāsa ir apžuvusi, ar lentes slīpmašīnu vai smilšpapīra klucīti noslīpējam malas, zarvs un plaisas, lai izvairītos no asām un raupjām detaļām. Dēļu gala apstrādē izmantojam videi un cilvēkam draudzīgu laku uz ūdens bāzes. Tālāk urbjam caurumus. Sastiprināšanai izmantojam kokskrūves. Lai reljefainie plaukti būtu stabilāki, apakšā tos papildinām ar kājiņām un, ja ir vēlēšanās, sistēmu var piestiprināt arī pie sienas. Šie ir ozolkoka dēļi, no kuriem top Evitas istabas grīda. Pateicoties dabīgajam materiālam, telpa būs omulīga un silta. Esam apzināti izvēlējušies C klases dēļus ar pamanāmām zaru vietām un mikroplaisiņām, kuras atstājam, nevis aizpaktelējam.
Izvēlētā laka ir uz ūdens bāzes. Tā ir ekoloģiska, jo neizdala toksiskas vielas. Centrālēm apgaismojumam izmantojam austrumnieciskās noskaņās ieturētu lustru. Savukārt pie sienas stiprinām kristāla lampu, kuras ezotēriskās īpašības Gatis atklās mazliet vēlāk. Gultu Gatis pats darinājas atbilstoši tieši šai konkrētajai telpai. Otrais stāvs būs feitas pasaulīte, bet apakšā Evita varēs sajusties kā buduārā. Šo plauktu nosaukums ir piecīši. Dizaina autors ir Gatis. Apdarē izmantota matēta krāsa. Plauktus var kombinēt pie sienas izvietojot gan horizontāli, gan vertikāli vai slīpi. Līdz ar jauno televīzoru mājokļa saimniecēm tiek dāvāta arī Latvijas interaktīvā televīzija. Vispirms meistars dekoderim pieslēdz barošanas bloku un interneta vadu. Televīzoru ar dekoderi savieno HDMI vads. Sagaidām ielādi un ievadām lietotāju vārdu un paroli. Otrā istabā meistars jau pagūs uzstādīt bezvadu interneta bāzi. Mājas lapā speedtest.lv var pārbaudīt tā ātrumu. Bet kamēr remonts rit pilnā sparā, Evita bauda mieru, ko viņai sniedz meditācija. Par to, ka istaba top tieši tāda, kādu viņa vēlas, Evita ir pārliecināta. Tāpēc tā vietā, lai nodarbinātu prātu ar domām, kas būs un kā būs, viņa kopā ar mammu, meitu un draugu šodien tiekas ar saviem domu biedriem. Šajā vakarā mums ir tā kā pieaicināti cilvēki no visu mierdējām. Un būtībā tā ir meditācija, kas ar sakrālām skaņām un tādiem vienkāršiem rituāliem, deju kustībām, tā kā palīdz radīt tādu iekšēju harmoniju. Es esmu bijusi vairākās meditācijās un arī es esmu redzējusi šeit ļoti skaistus svētkus, redzēju, kā cilvēki māk priecāties. Te ir ļoti burvīgi cilvēki vienmēr sanāk meditācijās. Es maz ar to saistītu, bet cik es esmu bijusi, tas tiešām to vērts paskatīties un būtu šiem cilvēkiem kopā. Svaha, tad savi čovareniam, par gore vasjani mai, i ujona, tad šoraja. Umurmu vasvaha, tad savi čovareniam, par gore vasjani mai, i Chodaya Om Burbu Vasva Tatsavitu Varenya Argode Vasyari Mahi Diyuhuyona Prachodaya Ir pienācis laiks Evitai atrast piemērot matraci. Līdz ar matraci te var atrast arī piemērotu gultu un citas mēbeles. Pieejami ir gan skapji un sekcijas, gan plašā izvēlē dīvāni. Izturīgās koka gultas ir no poļu kompānijas Woodways. Šī ir viena no pircēju iecienītākajām kolekcijām. Tās nosaukums ir Spa. Tā ir gana eleganta un neitrāla. Savukārt dekoratīvismu piekritējiem piemērotāk būs šī kolekcija.
Tādēļ es izvēlējos ne šo matraci. Galvenokārt tāpēc, ka tas ir ortopēdisks, un iepriekšējais jau bija nolietots. Raidījuma turpinājumā skatieties. Mūsdienīgus risinājumus piedāvā Latelekom internets. DNB Nordbanka. Kredīts tavam mājoklim. Un tirdzniecības centrs Spice Home. Pasaule mājai. Mājokļa jautājumu piedāvā Latelekom internets. DNB Nordbanka. Kredīts tavam mājoklim. Un tirdzniecības centrs Spice Home. Pasaule mājai. Zaļās sienas Evitu nomāca un radīja apātisku noskaņojumu. Viņa sapņo par harmonisku vidi, kur būtu ērti dzīvot kopā ar meitiņu Feitu, bet tajā pat laikā varētu arī norobežoties. Divstāvīgā gulta tādu iespēju nodrošinās. Atlicis vēl tikai telpu iekārtot. Modernām meitenēm ir nepieciešami moderni tehniskie risinājumi. Visā dzīvoklī tagad ir pieejams optiskais internets, ko nodrošina bezvadu bāzes stacija. Sarunāties ar radiem un draugiem varēs Latelekom tīklā. Neierobežotā daudzumā. Savukārt, kad kārosies uzdziedāt, atliks vien izvēlēties Latelekom interaktīvās televīzijas videonomā dziesmu, uzstādot karaoke. Gati, paskatos uz vienu pusi rietumnieciskas noskaņas, paskatos uz otru pusi austrumnieciskas noskaņas. Tālākam bija domāts? Jā, tā bija tas domāts. Aizkari un baldehīni, audumi visi, tie tā kā no austrumiem vairāk, ja? Uh-huh. Un mēbeles, tas ir man dizaina tāds minimālismu pieskaņam. Un par krāsām varbūt var izstāstīt, kāpēc, teiksim, tieši šādu toņu izvēli? Man liekas, ka saimniekiem tās krāsas varētu būt pieskaņotas. Gulta aizņem lielu daļu istabas. Jā, citādāk nevarēja, tāpēc uztaisījām divstāvu gultu, kur ar laiku arī mazajām būtu augšā vieta. Pagaidām, protams, mazais vēl tā kā, nu, droši tā kā kāpelēt nevarētu, jā. Mm-hmm. Sākumā ar mammu, un tad jau pamazām varētu tikt augšā.
savas mantiņas salikt un visu kaut ko tā. Skatos, ka šajā istabā harmoniski iekļaujusies arī kāda no šīs istabas iepriekšējām mēbelēm. Jā, man likās, šī mēbela neatņem sastāvdaļa nākamajam interjeram. Viņa pilnīgi iekļāvās šī vidē un ar to arī ap to rapaudzē pārējo. Piemēram, lampa? Šī lampa pilnībā izsaka austrumniecisko tādu būtību. Zelts kā tāds, nu, tā ir greznība, bagātība. Tad otra lampiņa, tur atkal ir kristāli. Kristāli iekšā, kas arī tā kā, nu, attīra telpu un dažādāk citādāk labvēlīgi iespaido. Un paklais arī kā no austrumiem? Jā, paklais kā no austrumiem. Un grīda ir no dabīgiem koku dēļiem. Speciāli tā kā, nu, ņemtas sliktākas kvalitātes dēļi, lai redzētu vainas un zarus, tā kā, nu, lai viņš izskrītos dzīvāks, nevis lamināts. Kāds tavs kopsavilkums par šo interjeru? Es esmu apmierināts, bet man vairāk interesē Evitas viedoklis, kā viņa jūtās šeit. Un es domāju, ka viņa arī secinās, vai viņai šeit varētu būt labi. Nu, tu gaidīsim meitenes mājās? Jā. Jā. Kas ir atnācis mājās? Sveiki, sveiki! Sveiki! Prieks jūs redzēt, sveiki! Mums tāpat, jā. Jums arī prieks mūs redzēt feitā? Jā! Kā jums gāja visu laiku? Nu, visnotaļ mierīgi. Vismaz mums ar feitu. Kāds sajūts, ko tur ieraudzījis? Es mēģinu nekādas ekspektācijas neizdzirdīt, lai nebūtu vilšanās, tāpēc es paļaujos pilnībā mēs atvērt visām pārmaiņām. Aiziet! Super, jā! Tā tak nav tev pat istaba! Rikti forši, jā! Tu kaut ko tādu bija! Ideāli, jā, nopietni! Citādā mazā istabā kaut ko tādu savu! Forši! Tiešām forši! Wow! Tas vecais skāpus! Man pilnīgi negribas staigāt ar zelpkiem! Jā, ja vēl atrada smukas lietiņas. Au! Vienreizēji! Pat zelstīšu. Feiti, tā ir. Feiti. Augšā rūtas tavs? Nu jā, tu tikai tagad ieradzi. Feiti. Es nesapratu. Tā istaba pati. Tur ir trepītis. Jā, šeit var uzkāpt apšais. O, nē. Feitā, pasties. Feitiņa redzi. Feitā, pasties. Nu kā, patīk feitā. Ideāli. Kādi? Skaļā? Labā, labā! Opa! Eju! Hei! Feitā! Čau! Feitā, Anastāzija, kā tu jūties? Patīk! Sakārt to kletiņu. Patīk, feitiņa, jā? Jā! Jā! Tos ir vienreiz. Viņai būs tik plašs. Kaut kas negaidīts, tiešā tas ir... Bet nav ko teikt. Ideāli. Būtu vienkārši ideāli. Viss iekārtos ārprāts. Nu, kaut kas tās bija domās, bet nu ne tik vienkārši. Kad reāli to redz, tas vienkārši super. Es vēl neredzēju šo lādīti. Un skatīt ceļot labi. Jā, viņš iedrās iekšā. Koši, ka viņš palika. Labi, kas tev patīk vislabāk? Bamba, bamba. Bamba, bamba. Super. Jā, man patīk un tev. Kosa. Nu, redz kā, pasties, tā sava vietiņa būs. Pasties, kā tev lampiņa smuka. Feitā. Otra cīņa smuka. Kā jūs jūtaties, ko? Es jau jūtas augšā. Tu tiešām.
Tiešām forši. Vienreizēji. Evita, kas jūs labāk patīk? Man liekas, ka tā kopējā noskaņa tieši radīts. Tas tās manas vēlnes tā kā piepildīts. Kopējā noskaņa? Jā, kopējā noskaņa, jā, tas man liekas. Tas tagad, ka ir tāda meditatīva noskaņa. Jā. Tā, protams, ka viss jau medi. Un kā vīrieši cilvēkam patīk? Super, fantastiski. Nebija kaut kāda tā doma aptvērta. Nu jā, man jau gultu, tikai par gultu. Jā. Bet es nedomāju, ka tik mazā istabā kaut ko tādu var ielikt. Un viss tās liela, pat ar pati istaba, ar visu lielo gultu, kā, nu, kā izstītos, ka, ja to gultu izņem tērā, nu, istabas liktos, ka ir nenormāli liela, un priekš istabiņas, nu, nedēļ. Bet ir skaps, tas vecais gultu, nu, fantastiski. Vienkārši skaisti, man arī tā, ka nav par kur piekasīties. Tieši tā, jā. Nu, nenormāli, superīgi. Un tieši Evitas galvenajā un mazajā ir, kur izpausties. Un tik mazā istabiņā, nu, it kā Evitai prasās mieru un Feitai, nu, to spēlēšanās daudzīšanās, tad ir, nu, tā, ka divas nesavienojamas lietas, un šeit tu var tēt izdarīt. Augšā Feita spēlētos caurām dienām nevi tikmēr. Un vienalga, ko tu teji? Meditētu jā, pieņemsim, jā. Super, fantastiski. Tās divas lietas nesaliekams kopā ir saliktas. Un super, tas ir pilnīgi fantastiski. Evita, kāda sajūta? Ļoti labi. Es varu īsti nevaru tā vārdu saka, tas ir tiešām forši. Tiešām ir panākts tas efekts, kādas gribēju. Varēs tev ērti meditēt? Jā, protams, jā. Varbūt jūs kaut ko visu kopā vēlaties novēlēt talentai skatītājiem? Talentai skatītājiem. Es domāju, ka tas svarīgākais novēlējums no manas puses varētu būt tāds, ka cilvēkiem ir jāpieņem dzīvē izaicinājumi. Tas ir pilnīgi noteikti. Un tie var būt absolūti jebkādi izaicinājumi. Tas pat mājokļu jautājums, kā izaicinājums. Vai, nu, vienkārši pieņemt visas iespējas, ko dzīve dod. Gribētu pateikt teicību, ko nesen arī dzirdēju televīzijā, ka, ja mēs sapņojam par ūdeņu, mēs arī dabūjam ūdeņu. Ja mēs sapņojam par pili, mēs arī dabūjam pili. Nav jābaidās sapņot. Nav jābaidās sapņot lielu sapņu, vai ne? Jā, tieši tā. Heitin, man prieš tevis ir dāvana no Latvelekom. Lūdzu, heitin, šokolāde lūdzu. Savukārt jums dāvana gan telefons, gan televizors, gan dators. Paldies. Dāvana no mūsu atbalstītājiem DNB Nordbankas pirmajam tējas vakaram. Paldies. Yes. Un dāvana no Spice Home. Gan jau jūs zināsiet, kā to izlietot. Savukārt mums ir dāvana arī mājokļu jautājumu. Šeit būs kūka. Jā. Un, nosākums namastē, tas nāk no sanskrita. Un tādā vienkāršotā, tādā tulkojumā varētu to tulkot kā pateicību. Paldies. Namastē. Namastē. Projekta kopējās izmaksas ir 3719 lati, ņemot aizdevumu DNB Nordbankā uz 5 gadiem. Ikmēneša maksājums būtu 54 lati un 16 santīmi. Meditēt var jebkur. Tā mums redzējuma sākumā stāstīja Evita. Viņa savā istabā vēlējās redzēt nevis Indijas tempļa imitāciju, bet gan rietumu un austrumu kultūras sintēzi. To man šķiet, mēs arī esam panākuši. Līdz nākamajam raidījumam. Atā!
mājokļa jautājumu piedāvāja Latelekom internets. DNB Nordbanka. Kredīts tavam mājoklim. Un tirdzniecības centrs Spice Home. Pasaule mājai.